Brīvības laukumā skan klasiskās mūzikas operu ārijas. Desmitiem klausītāji ir pulcējušies, lai klātbūtnē dzirdētu čēlu trio Melo M un operu dziedātājs Sonoras Vaicas, Rīgas tirgiem un parkiem veidoto programmu. Vairāk tā ir tāda sociāla lieta, ko mēs daram. Mēs mēģinām šo te dīvaino klasisko mūziku, kas varbūt nav ikdienā daudziem cilvēkiem sastopama, sniegt, jā, mēģināt dāvāt pēc iespējas lielākam cilvēku skaitam. Programmas nosaukums Brīnumskaņas Rīgas ielās. Skan gan pašu Melo M virtuozē čēlu skaņdarbi, gan Raimonda Paula dziesma, bet ārijas no Wolfganga Amadei Mocarta, Giacomo Puccini un Giuseppe Verdi operām dzied Sonora Vaice. Man patīk, ka viņa spēlēts. Viņa tāda, es teikšu, ļoti nopietna profesionāla komanda, kuri jebkuru mūzikas stilu paceļ līdz līmenim, ļoti labam līmenim. Tāpēc tas ir tā ļoti interesanti, ka tas nav vienkārši tā ātri, tas ir jauki. Muzicēšana pilsētas ielās čēlu trio nav nekas jauns, un tā aizsākās visiem labi saprotam iemeslu dēļ. Reāli Covid mūs izzina uz ielas, jo mēs nedrīkstējām pulcēt cilvēkus. Un ko mēs darījām? Mēs gājām šādi ar siksnām piestiprinātiem čeliem, mēs kustējāmies, mēs nevienu brīdi neapstājāmies. Un cilvēki nāca mums līdz, un līdz ar to mēs varējām pielāgoties epidemioloģiskiem noteikumiem. Un tā tapa programmas bezmaksas koncertiem Rīgas ielās. Muzikanti mēs visi esam, un arī ielu muzikanti ir muzikanti. Un mums īstenībā nav būtiski, kur mēs spēlējam, mums būtiski, kas mūs klausās. Tas ir tas svarīgākais. Absolūti brīnišķīgi. Trūkst vārdu vairāk, es diez vai kaut ko vairāk no sevis izspiedīšu. Man patīk arī tas, ka šogad ir dažādās apkaimēs un katru nedēļu. Pa darba dienām, pa brīvdienām vis kaut kur, tā kā, kad ir laiks, tad var aizbraukt paskatīties. Ne visiem varbūt iznāk viņus redzēt, skatos vēl kaut kur. Šeit lūdzu, viņi ir, spēlē. Un šis kvartets turpinās spēlēt vēl četrās Rīgas vietās – Arkādijas parkā, Imants un Pļavinieku tirgos, bet noslēgs Rīgas ielu brīnumskaņu tūri pie Rīgas Nacionālā zoģiskā dārza 17. augustā. Jānis Lācis, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.